Tātad spēle pret Ventspili. Nopietnas pārbaudības spēlētājiem, lai redzētu, kāds līmenis ir jāsasniedz, lai varētu spēlēt tādā komandā kā Ventspils. Tie ir pavisam citi ātrumi, cits atlētisms, cits spēles izpratni. Tad to, kurš nopietnas pārbaudības bija. Kā jau iedastas, bija daudz problēmas, bet šodien brīžiem jau bija vairāk arī pozitīvas lietas, ko runājām pirms spēles. Brīžiem, kurš arī diezgan uzskatām izpildīja. Ja? Varbūt tas nevienmēr pārvērtās punktos. Ņemžēl viņš šos metienus bieži vien neiemetā, salīdzinoši brīvos, bet tātad bija šāds tāds pozitīvs tendences. Ja? Bet nu, pietrūkst gan spēka, gan enerģijas, varbūt daļai, kurš vēl akadien bija spēles pie savām komandām. Ja? Līdz ar to atņēma daudz spēkus, droši vien, un tas, protams, ietekmēja kopējo fizisko stāvokli. Šodien pietrūka visām 40 minūtēm spēka, enerģijas un ātrumu, lai varētu. Varbūt tā rezultāta starpība būtu nedaudz mazāk. Mūsu ierastie līderi Lomašs, Avenītis, Mežnieks šodien nebija. Jā, viņi nebija. Tātad Lomašs vēl aizvien ir savainots. Tā arī šo sezonu bija mums salīdzinoši maz ir spēlējis. Avenītis bija tikko pēc slimības, jāiedar tika iedodas brīvs arī Mežniekam un Feigneram. Tātad pēdējā laikā sanāks ļoti liels lūdzu ir. Lai pušas nepārmocītu un teidot divas neiedzīvotos kādās traumās, ja nolēmā viņus šodien atpūtināt, iedot ņem brīvu, nedaudz atpūsties, sakārtot veselību. Galvenie starti tātad mums, protams, ir jau vasarā, ja, tāpēc mums jādomā arī par to, lai nedod divas kādas sezonas beigām neiziet no ierīgas uz vēlāk laiku. Runājot par pārējiem, cik liels progress ir manāms? Spēlējot LMT akadēmiju Aldaris Latvijas basketbola līgā? Es domāju, ka puišiem pirmām kārtām iegūmes lielākais, es tā domāju, ka puišiem ir ļoti uzskatām, viņi var redzēt, uz kādu līmeni viņiem ir jātiecās, lai viņi varētu spēlēt Latvijas labākajās komandās, jeb pret tādiem spēlētājiem, kas šajās komandās spēlē. Ja? Tā kā viņi lieliski var redzēt šo te atšķirību. Gan spēles izpratnē, gan fiziskajā sagatavotībā, gan tehniskajā, gan taktiskajā. Ja? Domāju, viņam tā ir milzīga skola. Un var redzēt, ka daži spēlētāji jau ar katru spēli uztver šo informāciju ar vien precīzāk. Ja? Sākumā, tās viņi vēl aizvien gribēja darīt pa savam, tad tagad jau šādās spēlēs un treniņos viņi redz, ka to, ko mēs viņam liekam darīt, ko viņi brīžiem izpildu, tas atrisina šīs sarežģītās situācijas uz laukumu un dod kaut kādu rezultātu. Ja? Un tas ir, es domāju, pats svarīgākais. Viņi izprot, kādās situācijās nospēlēt. Un to dod tikai šādas spēles, ja? Kur ir fiziski pārāk un agresīvāk aizsardzībām tendēt spēlētājiem komandās. Paldies!